Re, viss ēters ir te! Bet mūsu sastaptie rīdzinieki pret gaidāmajiem ierobežojumiem izturas ar izpratni, kaut arī tie radīs virkni neērtību. Jūs esat gatavi ierobežot? Jā. Es, piemēram, strādāju aptiekā, bet mēs līdz 7:00 nekādas vainas. Līdz 8:00 es tikšu mājas. Ļoti nepatīkami, protams, bet vajag kaut ko darīt, tā ir nopietna lieta. Esmu pensionārs, vairāk pasēdēšu mājās. Ļoti jauki. Var pasēdēt mājās. Bet, protams, grūtāk mācīties, attalināti. Un kā ietekmēs tavu dzīvi tas, ka tev jābūt būs 8:00 mājās, kad sākās mājasēde? Neko neietekmēs, ja es mājās būšu. Forši kā attalinās masīvs. Vispār jau pagrūti, visi jau noguruši. Manā dzīvē nevarēšu nekur aizbraukt, satikties ar draugiem, darbā jānēsā maska. Nekā nezinu, man ir brīvdiena, man ir vienalga. Jā, bet šodien mājasēdi no 8:00 jābūt mājās? Nu, es jau būšu mājās, no rītā agri jāatsies uz darbu, tā ka es jau 8:00 gandrīz vienmēr guļu. Tā ka priekš manim šitie ierobežojumi, nu, galīgi nemaz. Nē, nu, bet vajadzēja, nevar, taču cilvēki izlaidušies līdz bezkaunībai, ja tā godīgi saka. Ja jau paklausās, nopērk certifikātu un tā, nē, nu, tas taču ir pāri visam jau. Vienīgais traucē, ka nav darba. Jā, tāpēc, ka es strādāju skaistumu kopšanā salonā. Es nekur nevaru iet vispār. Tikai no veselības. Tikai jā, veselības dēļ.